som Jauta. Nobros dicevi, ma Jesus guida, vimo gora, nasa lita, nasa lita, nasa lita. Atvej čapli, apšavi, ar kreitu iz asfalta, palcvi. Вайрс нас у тебе, ша, мать солнце.
vida uzdėjš. Stiklo lopo saulė slėmė šu par vyno šaltį. Vaira nau sot. Labai, kad tu į tu esi atvykę. Dargi, draugi, kur pavas plan? Palys. Jūs varat į tų sasdienį, kai neprotėgok,
как бы попадают в эти Иисуса Тормы, и всем это все реально круто, это все реально круто. Пальди скажут, что нас хотите. Пальди сюси. В принципе, люди саудобеги сают, реально нормально, сватку сают, про то, как Иисус от путевшись, мяс путевшись, Иисус даже билет усперкут, ну, пить. Лайцеги. Лайцеги даже. И, ну, и парит, знаете, как, да дивея до саюта, ну, и нас пусть осверусь, Иисусим, думаю, Иисус таки-то у нас доверят, как они против, как игульдят, пимар, ну, пер, топшопа, Rūkas dorza kultivatora, piemēram, da? Mīrēgi varētu, pareizi, ja? Bet jūs esat itā, itas glājumai. An otras puses uzlīk baigu atbildēt bez sajūta par to, ka tevokos pus otras stundas laikā visam būs jopīt labokim par dorza rūkas kultivatoru. I tas ticit mani nav vīkoša. Ticit mani. Tā ka paldies, ka jūs esat itā. Paldies! Šodien mēs spēlēsim gan jaunu, gan vecumīsim muziku, gan jaunu jūsim, bet varbūt jau vecumīsim. Bet galvenais ir tas, ka mēs kūpēšanu redzēsim brēnšēku svētkus pareizi. Man taisnība! Dzīsmā, sauc ildiņas. Thank you.
Rusija je bols. Boltus pulgus ideit. Piekšņi palika solts. Divatā ir tvoj pa vīnam, tvoj pa vīnam. Divatā ir tvoj pa vīnam, tvoj pa vīnam. Sūcās pirmās skaņojumi. Jūras Lucāns. Vat pilnīgi kūdīgi gribu paprasāt, itamā zāļa ir kāds, kurš mēs uz dzied pirmo raizes par mūžā. Ir tāds, paciet lūdzu rūkas. Jūs jums būs ļoti garš pordūmu vokars. Pēc tam garš pordūmu vokars par dzīves jāgu. Es neesmu policinots, bet Vojtumā zaļa varbūt ir kāds, kurš mīsus ir varbūt kaut nedzierties, varbūt paceļīt rūkas vai paaplaudēt, lai mēs varam saprast. Es neesmu policinots, bet varbūt ir... Vis mūs lasies, mēs jau nosaukam, visu čekam. Tīrā mēs paļies vidām populārākīs mūsu mecenāts. Es esmu šokā, ja tas visu maina pilnīgi, tas baigi maina daudz ko. Nu ko, draugi, principā, es ceru, ka izbaudēs to vakaru, daudz kas būs labs. Redzīsimies, saucās skopīja leidi. Vodkai. Dazas кормы уже бы солтым ломилом, Сули посулям, кастулям овада,
sazajauts gais ir ar aizlītom vīlom, kostumā sadagvēs pasaules bots. Pasaules vēst, osura jūros ir jūrnīgi būru, tam visam papīdu tavu grāko stūru. Tramvaju spētīgi vienu slūgu, atspētās esi besmaits manos rūkos. Saskubu šeit jau mums boda, raģētos nas, kur jau cilvēku. Šam būs forši. Parasti mākslinieki tādu jautājumu uzdot, lai rādā tā sajūtu, ka nu kāpēc jūs interesē, kā jūs jūtaties. Bet mums ir reāli interesē, kā jūs jūtaties. Draugi, es nebūtu tās labs pasaukums, mums nav bijis, tam es gribētu. Es nebūtu, kā jūs jums patika, ka mums izsildētu vai? Kā patika? Jā, reku ir, reku īsi, ar šo vālnu rupači. Mēs ar tevi radinīgi. Es nebā gorā toži tāds pasaukums nav bijis, nekot, tad tam, ka pirmurais ir ar kāds tādas daudz sādvītu, sto vītu, tad es eksperimentēlā versijā, tad tam paldies jūsim, kas gan sieš, gan stovu. Da, par izsildētumu, principā, bet... Nu, laikam, vienīgi, kurus mēs varējām atceļautīs. Tā, bet vēlreiz paļģis aplausi veiķi meitinis, nu, Ernest, Andžu Kerējs, Foša Viktor. Baigi saudabēgi, šodien sakojam, par mēs labā laicinam. Mēs jums, nu, sadomāju, ka vāga uztaisat kurtieku tādu Foša pasaukumu, kur šeit labas gribas cilvēki. Sadomāju, ka 28. decembrī, oktobris, un oktobris pareizi. Ja baigi viņš esnērā tas, ka najauša sago par to, ka šodien mēs dzirdam ir mīsu, mēs nav visam kūpēkzēts, lai gan ir ārāds. Bet mēs dzirdam šodien dzimšanas dīna. Šodien, nu, viņam ir īpaša VIP loža, ļoti VIP, tā kā, lai jauks okars ir, viss jau padzītos, lēdzi, tažā. Nu creu de moara Na de animais Isma sou uma Na de amir amonar Na
pėdoms Vizlo vienuotį suotąją Sint palys taip pat kurasi Kai koro kalbos Kad juo įspildatysis pėdoms Vizlo vienuotį suotąją Sint palys taip pat kurasi Aš kaip dėjau, krivų pats mėlių atspėl. Dėjau, krivų pats mėlių atspėl. Aš kaip dėjau, krivų pats mėlių atspėl. Mondom slušant, šiandien kažai mara įpašavėje apie laužą. Nu ko, šiandien yra daug jauko porsti, jeigu mes jums sagatavot. Aš ceru, ką į bais labi, bais pareizi. No? Par kurį mes pagaidom niko nascėm, tik avra nujaust, neskaidim Facebook story. Vara, dabai tas pareizi. Instagram, Facebook, Instagram's populars tak. Yra diezgan, nu šiuo to varia redzėt. Aš domāju, ka laiks įgrįsti tų pasaukų. Tėlai palakant stažą tiek. Divam lobuak, divam lobuak,
Čeķi būtu grūši palaist tādu izdevību garam par to, ka ņemot vārā, ka jūs tagad esat Latgaļas top grupa. Kā labdobu! Tik trokai nebūs, būs vēl mūs pat. Pop grupa? Zavēžok, dūma ir tāda, kā spīļaunu, ka jūsim jau ir ļoti daudz pīdojumu sadarbotīs. I vēl troko, ka jūsim noteikti jau sūta savas melodijas, ka paimit, dzīdīt, tam liedzīgi, liedz ar tos. Izmantošu šito īspēju un nodemonstrēšu tā kā savu melodiju, kas varētu kļūt jūsim par potenciālu hitu. Plaukstam nuslēp dūmas dabas ūs, jāizmaldīs, lai nepazūstot. Pīzas karpilēta lasis, nabējušā sirds apziņa izlīcīs, lai nepagaistot. Izdzēvoju reita dzīsmis, šķēstiešanas pilnā līsmā mozgojus, lai neatrastu tu. Portraukā sirdsapziņas vorti, nazinamu jūtu skorti, tīs aplēca, ilīk man raudot. Es esmu izzēmojis no rosas, tavā prinčā apjūtis. Asasu izgleznoć no mene stora. Asasu, tova pazodi tu dvjacelja, man priča, iskustvo i sa visa pasaulja, vešćuk stijausi, ka ita s visbe posuka. Asas mutja, kur ir mūsu pitura, man gribi skrīt, man gribi izdzīvot, man gribi smītīt. Man gribīs skrīt, man gribīs izdzīvot, man gribīs smītīs, it dvēseli natvordūt.
kas dabas uzies vis. Narodies, kas uzgivu. Paldies, Ingaru. Nu, paldies. Loba dzīsme. Es domāju, mēs jau kādu reizi jau paspēlēsim. Ingars Gusens, Sovaļnieks! Puiši atpakaļ. Mēs jums šim palīgi, trejas palīgi. Aplausījām. Trejas skaistuļies te. Brasu trio Denisa Smirnova vadībā. Aplausi. Godu atpakaļ mēs bijām pīcatā. Jā. Šodien mums ir jau trio klot. Jā. Tad ir metālisti slimēbas lopus. Mošu vēl kāds atīs. Tā kā augam. Augam. Augam, augam rūšaņā. Nā, vienkārši tāda atzine vienkārši tāda rados. Es domāju, ka ļoti, ļoti daudzi cilvēki, domāju, ka Latvijas mākslinieki parasti pēc lalo koncerta vakarā ar lalo naudas kaudzi ielāds gultā, ir taisa, nu, ir to vat variantu, da. Nu, nazvu, varbūt, Dons, nazvu par poriem atbaldu. Nā, Dons Foršzāds. Bet, nu, es varu, ka saprotu, ka mēs to darām mūsu prīka pieci. Ir līdz ar to mēs izmantosim metra laiku, ir... Es gribu paprasēt, tiesmā, zāli ir, kas ir precijošais, pats liet rūkas, lūdzu. Labi, saprotu, paļdies. Tī, kas ir laimīgi precijušies, pats ir rūkas. Vēl vairāk rūku, loģika, vai tev sots pīklabot. Redzu, ka no daudzam rūkam paceltajam ties taža pīzadaļās. Ātiņā! Ko es ir, tu visu gribēju pasēt? Ir vēl kaidi, kas nav precijušies, bet ir kūpā. Paceliet rūkas, labi. Labi, pats ir rūkas tas zāns, kur šokur plānoju savu mētini mūsu bildinot. Es būtu reāli glubs zāns, kurš tagad pacelt visu postēgumu sapūjot. Paļdies, da. Ko es ar visu to gribu pasēt 23. augustumā vēl prējus, paļdies. Tikai 23. augustumā prējus. Jā, pīsaki, tu manā menedžera. Vēl ir svaigs gobals bija stiliņa. Dzīzmi saucās. Atlaid, parodas. Pats ir rūkas tie, kas ir kam parodā. Paldies. Atlaist. Pasvēdēju paču savus porodu kaudzīs Viņ kritīnī tu sajāds, lai mēnā vāga daudzi i tu, kurēļ tu adu tu i tu, nīvīt svārš nabījēma tu Obelēt savu zīdu sampu tāsies Davas un gaisma kreitin rūka sāklē Spornot izās un davas īmācies Saka, ka viņu man var palīdzēt Dīvs dāls, dīvs dāls Dīvs tu, dīvs dāls, dīvs dāls Un boj tu Dīvs dāls, dīvs dāls Dīvs jū Cipat savu jintu un palīdzētu Pēc sofu, nu redzu, klienti, kauli salauzēti
Runājot par vecim jumtim, Valdis Ucāns, jumiķis. Bijasī jauni. Oj, vats! Bijas jauni, ļoti labi zāns. Uzmanīt, kuram sātā jumta es uzcējas? Valdis, Valdi. Labi. Jurkuš. Ir tas vats tos par tom pašam kaitam, par mīlestības kaitam. Savu grāku namāļāt
Kolica Ljubojniša. Aplausi tautu mētē. Paldies, prieks jūs uzredzēt. Koncerts ir vēl tikai pusie cilvēki jau stokojos. Pašā prīšā. Aplausi bez PVN. Tāds aktuāls līgums, es domāju, es nebam, vai es varētu palaukt, Ivar, kur tu uzējies? Ivar, es varu iztenīt otri.
Ivar Suģināts, Zibai Krudzāns. Aplausi, jā, Ivar. A, Jonī, tu žādies šo, Valsals Jonī, tu esam pīkst tevi redzēt. Redzēt šo, varmīgi, atskriesim. Mēs pēdējo reizi, kad mēs uzastojam Rēzeknī, mēs gribējām izdarīt nu, tādu popsiebu lītu, nofotografētīs ar publiku. Mēs jums sagot pildi, kurā sēdēja vīna babinie, mēs principā, da? Bet bija forša pildi, man mums patika. Raiņa parkstu. Raiņa parkstu, bija jauka pildi. Mēs gribētu tagad, ja var, var arī jūs mūsu pildēt. Tagad esot jopu, prost atļauju iesniegu, jā. Mēs esam dzējuši selfistikas. Balkons smaida, jūs uzrēc. Nav tā, ka goru katru dienu izpārdu, tā kā aplausies jau. Dzīsme par to, ka lietuvieši mūs ir apsteiguši atkal. Esam. Tīpēc. Nekas nav taipa, atņemsīt, nekas nav taipa, lomos pīdus, nekas nav jālīs, jāmērosot, vai veikas to,
sakai, tas gods no, principā, goda sūkuma, beidīs gan tāds jauks, patiekams. Satraukums nav par traukt gaidot tu vokaru, ir tas baigi, baigi motivē. Baigi motivē, ka ir, nu, principā, nu, kas mēs tādi esam, principā, nu, vat, esli saka, dzerējiem, nekāk ētiši, tie par mīsims tos ir, da? Mēs esam riktīgi, nu, kur tiek zāni, kur savu praeļu vokaru, biksēra, da biksēra aplausa, baigi smuka, forša vītu brauc, tas tieši. Iš biksēra ir seifel turni pazavērt. Nu, mēs esam, a mums šatājās Sataisies. Baigi forši ir tas, ka mēs šitu visu, ko mēs darām, ir vat, jūs, kas to klausotās, tas ir vinkoša. Wow, paldies jūs. Protams, gribu atsavainot izraizes mēs uz īvam par to, ka mēs kā raizēm mēgunām vairāk, nekā ebiem sātā. Bet man paldies, paldies jūs. Paldies, mētiņas. Baigi, es tevi mīļāju projām. Nu, par visiem pasveikot. Nu, saku, jā. Nu, davai, tā kaut kas atsavaini. Līdzam, nu, kur Lauris ir. Wow. Vīdu, Taņa, jā. Daudz tu uzmēģinu, bet, nu. Dieva. Paga, paga, tiemēt, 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 paga, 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 veritās, veritās. Mēs īmārs esam, vokur ir normāns, ir 31 gads, da, jis nav precējis. Pa pādējo laika daudz kas mainījis. A, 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 jiem ir 32, jis ir jūprāk nozā precējis. Bet vairs nav brējis. Ai, jūs jau dūtīt, mēs jums pāku visu, ko foršu darēt, paļīs jūs jums. Galvenīs nav apētīs. Slaps go, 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 go,
Rēzeknes Pūtieju orķestris Sergeja Sergejeva vadībā aplausi. Un tāpat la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 l
kompilācijas pīrakstēšanu savā gaumī, kuri nesaprota tie skaņā mūsu dzīsmes. Viņa labākā izpildījumā. Kuri saprota tīm noteikti ir vairāk nekā 16 gadu. No tas tā ir par mūsu viesturi bišķiņ. Izskots vairāk par viesturi nerunāsim šovakar. Dzīdosim par viesturiskam lītām. Zaraunu a selva,
visas pildāti kūpā. Nu esam. Antans Lišēns atkal. Antanas Lišēna, himna Bavžēgai mīlestībā. Antanas Lišēna, tu gan vārties skaļok, lai es aiziet augšā būs. Pareizi. Vīdz gabals tīm, ka kad ne viņa tādzēja mīgs, viņa nolga, kurā vecumā. Thank you.
Vēlreiz gribēšu pasākt Paldis Lalīs. Graidi! Graidi Joņa Mežinska vadībā. Jā, protams, ka laikam, atkal izmantoju teicu, ar laiku jopasaka, jau, bet esam paļģis, mēs vispār visu vecvākiem pareizi. Nu, reāli, bet, kam jopasaka paļģis, tu vecvākiem? Vokar siešu mani, vokar, nu, visu, nu, jūs zinot labāk, visu, nu. Vispār, mēs jūsu vecvākiem vajadzētu mamai, mēs tētiem skaļas aplausus. I peļņējuši tu. Jā, kāds nepazina piļģos, mēs jūs stībējamies. Skaisti. Par tom lītām, kas varbūt kādam ir aizmirstas.
par galvenam lītam. Varbūt jūs esat pamanījuši, nezinu, varbūt esat pamanījuši, bet visiem patīk dzīvot tādā valodā, kad patīk dzīvot. Par to, ka Latgaļa ir spāks, Latgaļa ir forši cilvēki, labi cilvēki. Pareizi tā ir? Latgaļa ir spāks, pareizi? Tad tā liekas, a kurš tad, ja ne, mēs pareizi, ko turis nemaisam? Jūs pasaulī parodāt, ka Latgaļa ir riktīgi forši ir. I tad jau tos visus poļos besus vāga, nu galvus izdzēja torā. Ar pozitīvām domām ir pasaulī uzbūt skortēpā. Oh,
Mes esam draugi. Supratuši, kad mes esam pozityvi, dūmajuši, jaunyši. Pareizim, tai yra. Pagadus, kad pasidalėtis ir pozityvius vaitimas skaistėje vokarą. Pazvaryt palabį, pakreis ir vyritis. Pasakyt prosto komplimentų blokų sadušam savo. Pasakyt prosto komplimentų. Pasakyt, da? Pagdalėtis ir labai, ra? Radusi, kad labai izraės palakį visim. Pareizim, da? A tam pasavirtis tu cilvakas, ješ palagovai pakreisi i pasaki taj, sadoncuosim taj. Ljudi labi. Principa, jūsim baigi labi, visas vytis ir iskustinotas, da? Padomaisim parim pasavirt, ką esi savas. Vakavai, es domāju, ka jūs jūtot, ka vāk pīzis ant kojas, es galėgi nazasirdēšu, suskotai, va, domāju, dar, dargi draugi. Par to, kad esi tas moments, tu esi dzīvmes laika, va, tu esi dzīvmes laika, jūs ir, da? Ir kurā gadījumā? Normans Barbals, pie bungam šeit mīsim. Ivīmā, bez bēm. Valdis, Valdis Vucāns, Valdis Vucāns. Skaistelis. Jūris Vucāns. Mums broļis. Gunčia, Gunčis Rasims. Ir tas, kas uzvairaši, nebūtnāji. Kristaps Rasims. Woo-hoo!
Надеюсь, Ремиза Клауса, как я у Барбеки. Добреш. Мозок. Лупу вайрок цилваку. Abeja... Kas tas pa jautājumu ir? Tu pats zini atbildes. Es pa jautāju, kur ir pičuks, nu? Es tīs iežu, kur ir. Skapīgi. Viņam ir sietekļis. Viņam ir sietekļis. Es gan ārts. Es jau gribētu pasēt lielu paļļus visiem cilvēkiem, kuri kaut roku pielika pie to, lai tas vakar saita brēnišķieks. Goram paļļus. Visiem, kuršu viņi tebē. Gunčam, par to, ka jis yra, nu, jis zina pats par to. Gunčam, tai aplausim. Nu, aš domāju, tai, kas zina, tai pošai var pastart savo paldys par to, ka tai, kas zina, tai dalaka rūku į tą plotą, lai tas vis nutiek, nu, tad lai nutiek do galo. Rūk zīmi man ir boj
Paldies, Gārds! Paldies jūs jums, grupa Vespan! Lai dzīvoju Latgulā, lai dzīvoju visi labas gribas ļauts. Paldies jūs jums! To var pīrast. Jūs reāli mizas lutenājat, ja nopīdi, ne? Mēs tomēr esam dzīvotā nācija, bet tikai gūdīgi. Ja mēs latgarīši esam dzīvotā dancotoja, svanātoja tauta pareizi. Nu, jā. Paldies, ka jūs mīsim svātku šodien redzēt. Paldies jūs jums, aplausi pošu, jums draugi nupiņ. Paldies! Paldies! Jā, arī tā datīgs mītas var nebūt ipādējis koncerts garā. Možda ir garā. Laiks mīsu sēdus pa vietam.
Nu, paldies, draugi, nu, ko lai pasaka, paldies! Oi, jūs daži nav radīs domāt, jūs cik daudz tas jūs apēdē nervu, bet cik daudz gandriem tas atgo atpakaļ. Paldies jūsiem, klausītās mūsus, paldies jūsiem, man, ka klausītās. Tas ir riktīgi krūtā. Vien daudz, kas no mūsiem gaidāms ir gaņāvās, ceru, ka tiksimies tad nokšā godā. Pareizi? Ja? Paldies, Gors! Paldies, Latgola! Tie ir labi!